Re, viss ēters ir te! Labrīt! Arī šajā naktī vietām Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra pazeminājās zem mīnus 20 grādiem. Bet šobrīd debesis ir lielākoties skaidrs un rīts joprojām augstāks ir valsts austrumos. Gaisa temperatūra pašreiz ir no mīnus 11 līdz mīnus 13 grādiem valsts rietumos, valsts centrālajā daļā ap mīnus 13, mīnus 14 grādiem, bet valsts austrumos joprojām vietām ap mīnus 20, mīnus 21 grādu. Dienā debesis būs joprojām saulaini, bet jau pakāpeniski pēcpusdienā no dienvidu rietumiem mums pietuvosies mākoņu zona, kas atnesīs vairāk mākoņus un jau arī nokrišņus. Gaisa temperatūra dienā būs no mīnus 6 grādiem rietumos līdz pat mīnus 13, mīnus 14 grādiem valsts austrumos. Rīgā diena arī būs saulaina, pēcpusdienā mākoņu būs vairāk, bet gaisa temperatūra būs ap mīnus 9, mīnus 8 grādiem. Un jāmin, ka šodien pūš arī nedaudz brāzmaināks vējš, tādēļ pēc sajūtām var šķist, ka ir nedaudz augstāks. Tālākajās dienās gan pie mums ieplūdīs siltāks gaiss un kļūs par pāris grādiem vairāk. Un sagaidīsim arī atkal, tādēļ daudz vieti ir gaidāms aplidojums ceļi un ietves būs slidenas. Un šoferīšiem, kā arī gājējiem šajās dienās ir jāvērš īpaša uzmanību uz to, kāda tad ir apstākļi uz ceļiem. Gaisa temperatūra naktī uz piektdienu būs no mīnus 3 līdz mīnus 14 grādiem, bet dienā plus 2 mīnus 3 grādi. Gaidāms gan lietus, gan sasalstu. Lietus un vietām arī kāda sniega pārsla. Savukārt sestdiena naktī plus 2, mīnus 3 grādi, bet dienā plus 1, plus 4 grādi. Šodien ģērbamies silti, bet tālākajās dienās sekojam līdzi situācijai uz ceļa.